Fuck, I throw go. You're so fierce. Dārgie deģenerāti, novietojiet atskaņošanas ierīces bērnu ausīm nesasniedzamā vietā, iekārtojieties ērtāk un ļaujieties eitanāzijai. Dārgie deģenerāti, novietojiet iekārtojieties ērtāk un ļaujieties Dārgie deģenerāti, eitanāzijai. Eitanāzijai. Kas tev uz džemperi, Anī? Man ir šodien lācītis. Britu čeburātors. Tas ir Teddy Fresh Jumpers, un šī ir rakstīts 2020 is over, but my life still sucks. Mēs jau esam par šo runājuši. Tad uz rociņām te ir mākonīši, un šajā pusē arī liekam. Tā, tāds lūk tops. Eleganti. Paldies, tas ir mans mājas fits. pirmais Latvijas drēbju podcasts. Jā, modas un stila podcasts, jā, šis mans mājas dzīves. Tas bija vārds, ko es meklēju tieši tā, modas un stils drēbi. Modas un stila podcasts, vienmēr visstilīgāk. Šodien Robertam mugurā ir tan turtleneck. Tātad... Kaut kas no Alda kolekcijas. Alda ziemas un rudens kolekcija. Ādas krāsas, balti cilvēku ādas krāsas, bītlenīte. Vasaras ādas krāsas. Vasaras ādas krāsas. Gaiši brūnā emoji krāsas. Un Mārtiņam šodien mugurā ir tāds džempers, kas bija garāžā uz grīdas. Man ir trīs garāžā tādi uz grīdas. Tas ir no Yeezy kolekcijas savukārt. Tas tā Balenciaga? Jā, Balenciaga, jā. 2300 eiro viņam atsāk. Ir viņiem tagad, ķipa, es arī bieliku uz Instagramā, ka viņiem tās high-vis jākas, ko es vēlku uz citreiz filmēšanām objektos. Tās high-vis jākas viņiem ir, bet ir tā kā uz krūts rakstīts Balenciaga. Tas ir, principā, kaut kāda ap 100 eiro jaka, 10 eiro uzdruka zīmīt un uzcenojums, bļeģ, reiz 20. Tā jaka pat nemaksās 100 eiro, viņa maksāja kaut kur labi, ja 40 baundus. Šis ir prikals, ko daudz nezinu, ka daudz drēbes var pirkt darbdrēbi veikalos. Tur ir tik... Jep. Nu, tā kā... Kelly Hansen ir normāls. Pašu vētāko, bet paņem bišķi dārgāk to produktu, viņš būs vētāks nekā citur. Ziemai noteikti. Ziemai ir itīgi labi tur var atrast materiālu. Ir tie, vienkārši tāpēc, ka tie ir darba drēbi ražotāji, kas ražo ne tikai tos, nu, ķipa protektivu un high-vis, bet viņi ražo arī darba vadītājiem drēbes. Jā. Nu, lai to objektā, lai to varētu staigāt un lai to būtu viegli kopjams un izturīgs tas viss. Make-upu? Make-upu es dzirdēju, bet... ka var pirkt armijas preču veikalā. Ir... šeit, tipa tas, ko nu, es dzirdēju sen atpakaļ, ka šeit to kamuflāžas, tipa to make-upu taisa, vai nu Calvin Klein, vai nu Chanel, tipa. Mazie padomiņi, tics. Jā. Varbūt jau, ka drīz vecas no armijas veikaliem. Šodien ir 19. februāris un Krievi vēl no sākus manevrs Ukrainā. Jā, joprojām nav sākus manevrs. Šobrīd viņi ir tajā steidžā, kur viņi tā kā Twitterī ķipa, tā kā apmainās ar ad hominem ķipa, viens otram raksta replies. Ritīgi garas ķipa, tas vairākos stredos. Un neviens vairs nesaprot sen jau, pa ko runa ir. Jo to tam nevar izsekot. Tas gan. Tālūk, nu, ar šo mazo ievadiņu, protams, mazliet iesildot tās savas mutas, mēs esam ar jums. Un tas ir podcasts Eitanāzija, kurā katru nedēļu ik pa laiciņam runā Anī, Mārtiņš un Roberts. Čau! Labdien, labvakar! Jei bogu! Tie, kas klausās ar saviem suņiem, pastaigās noglaudiet no mums. Jā, iedodiet bučiņu. Paprasiet, kurš ir labs suns. Kurš ir labs sunītis? Tagad iedodiet austiņu sunītim. Kurš ir labs sunītis? Auģi buģi buģi! Ok, nu kungi, kā jums ir gājis, kopš mēs pēdējā reizi ierakstījām? Pirms 10 dienā iegās. Slikti. Slikti? Wow. Man vēl joprojām ir bļeģ jāņem groziņu rokās. Un tas nav. Enough of this shit. Sarkan galvīt nes. Bet tev jau Mārtiņš teica, ķipa nopērts savu groziņu, ne ar savu. Nē, tad viņi nevarēs, tāpēc, ka kā viņi var izskaitīt, ka piemājas veikalā bļeģi 10 cilvēku var iet iekšā, viņš nevar līdz 10 izskaitīt. Tas ir crazy, tas nav normāli.
Bet tev tiešām tas groziņš nekad, nu, tiešām nekad neizmanto? Pat, ja tev ir groziņš, tu nesi rokās visas preces? Vai kā? Nu, nē, nu, tad jau es viņu izmantoju, bet es, viņu negribu, es negribu viņam pieskarties vienkārši. Es, man nepatīk pieskarties, es tāpēc arī nebraucu ar autobusiem, man nepatīk. Tikai tāpēc. Nu... Whatever. Man vienkārši nepatīk. Tad, kad es kļūšu par bet, līderu un vadu, nu sauksiet man kā gribēsiet, es likšu Robertam braukt sabiedriskajā transportā ar groziņu. Jā, vai ne? Un tad es kaut kad biju tagad iebraucis no Rīgas braucot atpakaļ Kandavā statuēlā, un tur es pamanīju, ka tur arī tāda stūrī nomest aizmirst stāv kaut kādi 3 vai 4 groziņi, ko, protams, jā, tas ir ļoti interesanti, rokas. Ka jā, es esmu redzējusi Latvijā, ka tā kā benzīna tankā ir groziņi priekškam, tieši priekškam. Tas vairs no benzīna tanks. Tu maksā pie tanka un iekšā ir groziņi, nu tas ir veikals. Viss. Jā, ok, nu vēl kaut kas tev notika, varbūt. Oh, kas bija pagājušās brīvdienās, es pat nemaz neatceros. Es biju devies tādā garā pastaigā, es atceros vienu dienu. Ko es darīju otru dienu, es pat nemaz nezinu. Es diezgan neko neesmu daudz darījis, izņemot darbā bijis. Mm. Es skatījos, noskatījos seriālu divas sezonas seriālam Altered Carbon. Es tieši divas sezonas, laikam, arī redzējis viņiem. Sūdīgs aktings, bet interesants plots. Nu tāds, nu tā koncepts interesants. Plots varbūt baigi sarežģīts, bet man patīk. Jā, bet vizuāli arī ļoti saistoši. Viņš ir tas vizuālais, viņam izskatās, ka kaut kāds cyberpunk. Un, ķipa, nākotnē cilvēki ir atklājuši, kā savu consciousnessu, ķipa, uzglabāt kaut kādos stekos. Un tu arī, nu, ķipa, tu to ķermeni slīvu, kā viņi sauc, var nomainīt. Mums garīgajiem klausītājiem tā ir dvēseles, var ceļot no ķermeņa uz ķermeni. Jā, un tad ir izveidojusies tāda augstākā klase, kas saucās, kā viņi saucās, es neatceros vairs. Nav būtiski, bet viņi ir ķipa nemirstīgi, jo okay. Viņiem ir unlimited resources un viņi var mainīt tos ķipa, slīvus, viņi uzglabā savu klonus, viņi maina slīvus, cik grib, un viņi ir principā nemirstīgi. Okay. Tā, viņšīgi, tas bija tāds, kā es kavēju brīvo. Nē, tur laikam bija okay. Tā, ka tu tas sākās ar to, ka tam pašam bagātākajam fujekam kāds viņi mēģināja nogalināt. Un tad viņi, protams, nu, vienam no viņiem, atsauks no kaut kurienes kaut kāda superpolicista un tad... Nē, viņš bija terorists. Nu kā, nu, kā uz to tas skatās vienā skatās, valstī, tu esi terorists, Nu viss kā īstajā pasaulē, ok, jā, labi, Mārtiņ, ko tu... Ā, man? Nē. Skaidrs, ok. Es sāku savu nedēļas nogali ar to, ka es noskatījos Supernovu un aktīvi komentēju šo pasākumu. Kongratulācijas grupai Citi zēni. Viņi ir uzvarējuši tā, tad es nezinu, vai jūs skatījāties. Jā, man es neskatījos, bet es zinu aptuveni rezultātus. Man ir jautājums. Tā ir patiesība, ka bija žūrijas balsojuma Ralfa Elena projekts bija tikai pēdējais? Jā. Kaut kur pirms pēdējais vai pēdējais. Kas žūrijā ir vecūkšņi vai tur arī kāds jaunāks par 55? Es nezinu, 60, vai liekas, ka es, jo man personīgi besi ir Ralfs Elena. Nē, es saprotu. Es to nebaidos atkārtot. Bet vai tiešām? Vai tas fināla priekšnesums bija tāds pats kā pusfināla priekšnesums? Ā, viņš laikam bija vairākus. Nu, viņš tā kā salolā, es jau neredzēju pusfinālu. Pusfinālā viņš arī bija izlīdzārājā tur tā kā uz to salolāšanu. Jā, tad tā arī bija. Bet tā dziesma bija fucking lipīga. Nu jā, es neatceros, ko tie citi zēni tur dziedāja. Viņai bija divas minūtes gara, tur bija, nu, trīs teikumi tajā dziesmai. Tas ir viss, ko vajag, lai trīs minūtēs dabūtu to. Divas minūtes bija. Ko viņi, nu, cipa, divas minūtes dziedās un pēdējo minūtu stāvēs, kāds ģipa. Man patika Elan dziesma vislabāk. Nu, nekas, nu, viņi nevinnēja. Mans speciālistu viedoklis ir, ka tie džeki, kas vinnēja lāgā, nezin, kur viņi ir tikuši un cik liels darbs ir jāieliek, lai tas viss. Tik, nais izdotos. Varbūt es kļūdu. Redzēšu. Un vēl, zini, kas ir, ja tu uzliec tādu rītīgu rietumnieka popkultūras patērētāja vācu un paskaties uz mūsu Supernovas finālu, ir ļoti liels provinciālisms un dirsā skumi. Tā, ka nu dirsā reālā. Kad mēs skatāmies uz Serbiju un uz tām valstīm, mums liekas, bļa, šis ir viss too much, un tās bišķi tā kā nu, pretīgi, netīri. Nu, tā izskatās arī mūsu Supernovu, ja tā kritiski uz to viss paskatās. Tu domā? Es biju īstamā patīgam pārsteigts. Man liekas, ka tas nacionālais līmenis būs sliktāks. Es biju... Ak, Dievs, cik slikts bija tas MGK. Ej, Dievs. Nu, tas bija ļoti slikts. Ej, Dievs. Tas bija... Es biju pat redzējis. Es pat redzējis to. Viņi...
Robi, tu redzi, tā kā finālā, es nezinu, vai viņiem pusfinālā bija tie paši tērpi, bet finālā reāli, ja tie pārējie grupas biedri, arī viņi tā kā centās izskatīties pēc Blink 182, tu man bija tāds, stop it! Tas bija tik fucking slikti. Galvenais, zin kā, mēs skatījāmies to pusfinālu, Urbāns ir šitādi, un šitās varētu Robim patikt, nu, ķipējot tā dziesma ir varbūt tāda. bet gan tā dziesma bija diezgan hujova. Dziesma bija viņa bija tajā piedziedājumā, kaut kur bija uz pareizā ceļa, bet tur kaut kas nebija līdz galam atstrādāts, bet tas bļeģi, tas vizuālais viss un kā viņi tur kosīja pēc bļeģi MGK, tas bija vienkārši briesmīgi. Bet tas ir tas, ko es teicu Urbānam, ķipa, man tādas dziesmas manā emo playlistē ir 30, jo viņi ir quintessential, ķipa pop-punk dziesma vienkārši ļoti, nu, klišejis, ka tāds tā kā tas materiāls. Viņi ir ļoti klišejis, bet arī nav, tur bija kaut kas, bija viņus pareizā ceļa, bet kaut kas tur bišķi pietrūktai dziesmai, lai viņi būtu ritīgi skanīgi, bet tas pat bija mazākais. Nu, tas bija ļoti slikti. Nu, tas pats, kas Double Face Steals, viņi it kā varēja būt laba grupa, bet nelīdz galam. Ja tas čuvaks ir no Double Face Steals, gan. Jā. Nu, nē, tā grupa jau ir Double Face Steals, viņiem tikai cits solists. Jā. Bet viņi bija kaut kāds, nu, savādāk, viņš uztājas ar citu. Double Face Steals ir tās Lidni vai Kivičam? Nē, tam te. Nevienam, ne otram. Nevienam, ne otram. Bija kādreiz tāds ar tumšiem matiem tāds, es aizmirsu, kā es esmu. Viņš vienmēr Kepona nesāja. Kurš Lidnis uztājas, kurā? Gamefast. Tas nē. Double Face Steals bija dziesma zilais valis, piemēram. Dagmāra. Bet, nu, labi, tā kā... Es nezinu, nu vēl par cringe dziesmām, tā kā MGK, es nezinu, vai es dzirdējāt, ir jauna dziesma ar Willow Smith. I'm in love with an emo girl. Vienkārši tīk drausmi. Tā kā vienkārši vispār nekāda satura nav. Viņš vienkārši čalis pat reāli vairs necenšas. Viņš nāc vēl sūdumais, un es nevaru izturēt vairs. Vienu brīdi man bija tāds, ok, cool, jo man patīk, tipa, oh, emo is coming back, un tipa, tas revival, un visu pēc tam tas nebļēm. Jā. Tagad, ķipa, jaunieši, un, nu, ne, bet ne tikai jaunieši arī, bet kad ir tas fake 80s, ķipa, nostalģija, kas bija tas seriāls, kur bija tas Upside Down World, kur tie 4-5 bērni bija, tur arī bija, ķipa, tāds fake 80s vibes kaut kāds, tas nav tas, jā. Jo es atceros, bļēt, tad, kad es skolā gāju, tad visi nodirsēja emo, tagad visi, cik krūta bija, kā tāda, tas tuvie meļi. Bet, jūs nezināt, kas tas ir. Tieši tā. Mēs tagad gatekeepojam emo. Tieši tā, bļaļ. Tad, kad bija jāsmējās, tā viss bija vajag gudrījā, vai ne? Mums par Pokemoniem sauc, un ko tur vēl nepizģēts, vai? Žūrkas. Bet jā, to es darīju, un tad nākošajā dienā es iegādājos. Karoči, tad, kad Urbāns ielika to TikToku vai bildi, ķipa, grupas čatā, un es teicu, ķipa, o, man par šito ir jāparunā. Nu, kur bija, ka tā kā es kāju ādas, tur kaut kas bija salicis, ķipa, kristālis, un teicu, tā kā, the crystals, un tas ir, tā kā, my crystal pocket. Karoči, nākošajā dienā pēc tās supernovas... Es klausās diskastu. Es nopirku tādas maskas pēdām, ķipa, ko tu uzliec, viņa tāda plasmas smaisiņa, un tur tāds kremiņš iekšā. Un tev viņas jāpatura pusotru stundu, un tad pēc kādām 3-5 dienām tev sāk nākt nost kāju ādu, un tad es to darīju. Tā kā trigger warning tiem cilvēkiem, kam nepatika pēdus, un mazliet trītiņš tiem, tiem, kam patīk. Tas ir likt, tas ir tā kā tā, tas ir ok. Jā, nu, ķipa, un tad ritīgi tā kā ir, nu, ir pretīgi, bet tajā pašā zinu. Laikā, ķipa... Sani, jā. Sievietēm ar bļeģiem kopā ar to, bet ir, ķipa, gan vien, nu, ir vienlaicīgi pretīgi, un otrs ir ļoti gratifying, ka tu lobi tu vādu nost. Kāds liels kusaks šoreiz sanāk. Fui! Ani no telefona jau no plēvīt noplēšanu. Es zināju, ka būs... Es zināju, ka šis lielisks stāsts ir ko padalīties. Tālūk, nu, mazliet trītiņš mūs pēdu fetišistiem. Robert, tev parmezāns patīk? Un cēdri salāti. Ej, žāpisies, mērķi. Bet tur jau nebija parmezāns, viņš reā... A, nē, īstenībā tā kā... Nu, bļaļ, nu pietiek! Nu, dabai, viss! Nu, jā, tad to es darīju. Tad nākošā lieta, ko es darīju, bija... Sāku atkal skatīties The Crown, un tagad esam otrajā sezonā, es nezinu. Nu, no tādām mazāk rojālām tēmām uz rojālākām, tagad es jūtos The Crown. Un man īstenībā diezgan patīk. Jūs esat redzējuši, skatījušies? Nē, es man viņš tā kā manā radarā. Man patīk tie visi karaliskās ģimenes stāsti, un tad tu var izlikties, ka viņi ir īsti cilvēki, un pielikt viņiem kaut kāds emocijas.
Tā. Karalieni dzīvo? Jā, bet tā ir jau lēnām notiek. Nu, allegedly. Yeah. Viņi jau tā kā sāk ieskandināt bēres, jo tur nu, jau sāk visādas tur procesijas un kaut ko nodot. Viņas steku aplaudo. Šitajā tajā Crown arī bija viena epizode, kur bija tā Karalienes vecmāmiņa, un viņa jau bija uz savas tā kā nāves gultas, un viņa saka, aiztaisiet logus ciet, jo tur, nu, tipa, kas, kāpēc, tāpēc, ka ārā, tipa, gatavojās manām bērēm, tipa, dīšām, re. Un vēl bija prikals, ko vakar epizodē es dzirdēju, ka teica, tipa, nu, jā, Elze, bet tu gribi vēl vienu bērnu, un ko, un tas, nu, Filips to saka, un tas Filips draugs saka. Runā, jā, nē. Oh, Dievs, jā, tipa, no Roberta viņa šoreiz mēs toreiz runājām. Bet, tipa, un tas draugs saka, nu, jā, loģiski, jo viņai tā kā, tas pirmo bērnu viņa nevar mīlēt īsti, jo viņš viņai atgādina par to, ka viņa nomirs kādu dienu, nu, tipa. Mm-hmm. Un tad viņa mīlēja otro pārāk daudz, un tas izauga par pedofīliem. Nē, otrā bija princesa Anna. Ir. Trešais ir pedofils. Bet, ja tu samaksā, tad neesi. Jā, bet tagad viņiem bija, ķipa, viņi dabūja settlement, ķipa. Kur glabā ķirzaks, tā ka viņas nomirst? Arī kapos, ja? Vai tajā baznīcā? Pazemē. Pazemē, un tad pēc 100 gadiem viņi atnāk atpakaļ, un tad mēs nesaprotam, kāpēc Keanu Reeves. Kur abatī? Nu, jā, Dauntons, nē. Dauntons, nē, bļaģi. Westminster, jā. Nu, tad tur viņi, tur glabā ķirzaks. Nu jā, droši vien. Ok. Bet tad kā tad tu domā, kad viņi izlēma, tipa, nomainīt to monārhu? Tad, tipa, tas viens pēc... Labi, ir esies pazemē gulēt tagad. Viņš atpūsties iet. Nē, viņu... Nē, es domāju, ka nē, ka viņi vienkārši transfero savu consciousness kaut kur citur un pāriet vadīt kaut kādu World Economic Forum. Kopā tur Klaus Schwab. Kā sauc to Klaus Schwab, jā, mūsu mīļākais. Vadīja Klaus Schwab un kā sauc to... Kas ir tas otrs prezidents, kas bija, kas man ļoti patīk? Slobodans Miloševičs. Slobodans Miloševičs un tagad ir Klaus Schwab. Man divi mīļākie vārdi pasaulē. Ok, Mārtiņ, kā tev gāja? Jo es pabeidzu stāstīt savu ceļu. Es vakar biju dišpilsētā. Es izlaidu savu ģimeni lidostā. Viņi dodas atpūsties no manis, un es atpūtīšos no viņiem. Ir pagājusi diennakts, esmu apēdis 4 spicis jau. Nice! Ir ok. That's single ir life. Pica ballītē. Nav vientuļi pagaidām vēl. Nē, es pat neizlikšos. Ah, nu jā, tu vēl nav pagājusi tik daudz laika. Ir diezgan forši, ka var mājās runāt ar sev skaļi. Mārtiņam vēl ir vienkārši pietiekami daudz tīrās drēbes. Starp citu es nobildēju, kā izskatās, nu, izskatījās māja, pirms man tik nodot, tad man būs jāatgriež tādā pašā stāvoklī. Ok, skaidrs. Bet tu esi baigais, ja pamēsīt cilvēks? Nē, es domāju, ka būtu šos stāvokli neizmantošu. Jā, trauki netiks divas nedēļas mazgāt. Bet ja tiek izmantoši, tāpēc jums jāmazgāt. Jā, tieši tā, viņš jau tikai no pizza kasta sāda. Tas ir, jā, pareizi. Straight up, nesmēra šķīvis. Jā, es to, šito čistas nevaru saprast, kāds prikals, nu, tā kā no pizza kastas pārdikt šķīvī. Kāds to dara? Nē, nu, ja tev nāk ciemiņa, tad jā, bet... Kāpēc? Ķipa, tu izlikies, ka tu uztaisīji to pizza vai ko? Nē, nu, tu, ja tu taisi, ķipa, nu, tematisko pizza ballīti, un tie ir tādi draugi, ko tu īsti nepazīsti, varbūt, nu, tur, teiksim, tā kā Mārtiņam sievas draugi kaut kādu, vai ne? Nā, ka viņš jau nevar tā servēt, tur jau bišķi vajag to keeping up appearances. Jā, starp citu runājot par keeping up appearances, es, kad es braukšu uz Latviju, es jau izdomāju, ķip, nu, man tradīcija tagad jaunā katra reize ir tā kā man atgriešanās ballīte, un šai ballītei tēma būs tējas ballīte, tā kā es jūs uzaicinu. Ir jānāk apģērbtiem tā kā, kā klasiski briti, ķipa, iet uz to afternoon tea. Es aizsūtīšu reference fotos jums arī. Zini, cik grūti ir atrast kaut ko tādu pieaugušam vīrietim. Humpalās var jebko atrast. Divmetrīgam vīrietim. Un mēs dzersim, alkoholu drīksties dzert tikai no tasītēm vai no šampanēšu glāzēm. Tā lūk. Šņabas no šampanēšu glāzes jau nepēc kā negaršo. Dzer no pudeles. Bet tad al no tasītes. Bet tu sēdēsi pie suņa aiz žoga. Es gribu pie ķirzakām. Downtownā. Sarunāts, bet jā, tāds ir plāns. Mārtiņas atkal pārtrauc tev, ko tu vēl darīji. Es neko neesmu. Tas ir viss. Es diezgan ļoti gaidīju to ģimenes aizlidošanu. Tas tāds. Nē, nu viņi sapratīs tev. Nu, protams, nu, es saprotu, ka varētu visi gribēt atbūt. Nu, nē, tagad Covid, nu, viss kaut kas var aiziet. Grēzi šķīvi, plus otru krievi klosās.
to fronti. Allegedly. Paskaties to tur, otru, RT, vai kā viņi sauc? Pervī Baltijski. Tur sāk otrādi. Mm-hmm. Kam ticēt, to neviens nezinu. Kam ticēt. Kāds track rekords nevienam nav labs. Nevienam nav labs tiešām. Par. Tuļņās pateiks, ka Ukrainā, ne, bet Krievijā ir kaut kāda weapons of mass destruction Ukrainā. Jā. Par tiem, kuriem var ticēt, nevar ticēt, es pie tēmām ierakstīju par meiteni, pie kuras nelaimēm bija vainīgi atstāv sirdzāles. Aha. Jūs mm-hmm. kāds vien dzirdējuši tos keisu? Nē. Es aptuveni laikam saprotu, ka tur bija kaut ko... Tā, nu, es tā iepazīstu. Es aptuveni, pat diagnāli kaut ko esmu Latvijas pāris īstakstu redzējis. Krievijas olimpiskās izlases sastāvā ir 15-gadīga pusaudze, kas piedalās daislidošanā. Mm-hmm. Un viņai bija pozitīvas doping analīzes, un tur bija sirdzāles iekšā, un tur tā atruna, kāpēc, kā viņai tā, kā kārtējo reizi Krievijas sportistiem gadījās, nu, mm-hmm. atstā, viņa dzēra no tās pašas glāzes, kur atstāvs bija dzērs kaut kāds sirdzāles vai kaut kas. To be fair, vienkārši, sātam advokātam. Es zinu, ka bija kaut kāds gadījums, bija gadījums, ko pacēla augšā UFC vienam džekam par to, ka viņam rādījās, viņam arī uzrādījās, ķipa kaut noflagoja, kad ir kaut kādas aizliegtās vielas, un viņš bija pirms tam priskoriem 3 gadiem jau diskvalificēts laikam. Un tas USADA, tās principā viņi atzina, ka tie testēšanas, tas process ir pārāk jūtīgs, nu, ka viņi var tik nu, niecīgās devās viņu uzķert, ka principā kaut vai tu viņu neesi gadiem jau lietojas, ja tev kaut kāds treis ir vienkārši kaut kur saglabājies sistēmā, tad viņu var uzķert viņus vēl joprojām. Ka teorētis tas ir iespējams, vai tā bija izdrīzāk, ka nē? Jā, tieši tā, izdrīzāk jau panēc. Tur vispār esot baigās drāmas, ķipa, kas tur bija, laikam, divas no tām Krievijas komandas, ķipa, meitenēm vinnēja tās medaļas, un tā otrā vieta kaut ko psihoja. Man mamma vakar rādīja bildi, kur tā meitena, kura vinnēja otrā vieta, viņa tur to balvu rokās, un tā, ķipa, fočējas ar video pirkstu rādi, ķipa. Wow. Jā. Bet tas ir, bet tur ir jocīgi. Tas tāpēc, nu, tur vienkārši tās meitenes, viņas tie pusaudži, sēž uz tiem lieliem lāčiem, kaut kādiem, viņi ir ritīgi izskalot. Nē, tie nav pieauguši cilvēki, tie ir bērni. Tie ir 15-gadīgi, 16-17-gadīgi cilvēks atcenšās. Tu vienmēr, es rakstu, lasot to rakstu, izlasīju vārdu salikumu. 17-gadīgā kaut kāda sportista plāno bez karjeras pēc olimpiādes. 17-gadīgā sportista. Tas cilvēks nav bijis rīcībspējīgs lāgā savu visu karjeru. Nu, bet rekurs, ka jās, vasaras olimpiskajās spēlēs neļāva piedalīties tajai meitenei, kurai tur zāli atrada ķipa sistēmā. Nu, jā, tad, bet tās ir smagās narkotikas, tā ir tomēr marihuāna. Nu jā, tās vai ne, tieši tā. Cilvēku dzīves reāli, tas boja Anni, par ko tev runāt. Anni, jā! Narkotikas propaganda. Es nezinu. Man liekas, tas vispār tas spēles tāds cirks man zaibāli. Katru reizi, ko viņas ir. Skatās tā reāli, nu, atklāt sakot. Nu jā, es nezinu. Tu tagad tā saki, man liekas, ka jūs abi divi sēžat un skatāties katru dienu. Nē. Daizlidošana, starp citu, bija skatītākais events visā olimpiādē. Jā. Es nekad neesmu sapratis tos subjektīvos sporta. Es esmu pārāk primitīvs. Man viss ir jāizmēra. Notabī... Nē, daizlidošana bija skatītākā tāpēc, ka tā drāma bija tam visam apkārt. Arī, jā, bet notabī homofobik, bet man liekas, ka daizlidošana ir ķipa Eirovīzija olimpisko spēlē. Lai arī, ja tur 15-gadīgi bērni teikt apģērbūt, varbūt pedofilu parādīt. Tas pedofilu tirgus. Kā tas strādā, tas, man liekas, ir neizdzimitāli. Ak, Dievs! Krieva miljardieris izvēlās savu nākošo simbolu. Īsti, kā viņiem ir, vai ne, atlasa. Visādi šeiki skatās, jā, fuj. Ok. Nu, labi, runājot par mīlestību, jā, arī, kas bija lieta, kas notika, kamēr mēs nebijām, bija 14. februāris Valentīna diena. Tad Mārtiņš prasa, vai mums ir Valentīna dienas atmiņas vai kaut kāds stāsts kādam, jo viņam neesot. Tiešām nekāds? Kaut kas spanīja, jums ir kaut kas atmiņas? Nu, man tā, ka, ķipa, es visas savas Valentīna dienas esmu bijusi single, izņemot kaut kādas divas vai trīs. Tās pirmās Valentīna dienas, nu, atrodoties attiecībās, bija šeit, un te, nu, te svinu, un tā, ķipa, laikam tur bija kaut kāds simbolisks dāns. Nu, ķipa, man tas nav svarīgākais notikums pasaulē, bet tai pašā laikā, tad, kad es biju ar citu, nu, tā kā ar savām otrām, savās otrās garākajās attiecībās, tad tas cilvēks, kaut kāds, man liekas, ka nedēļa no vietas pirms tām
pirms tā datuma un visu laiku atgādināja, ka viņš nesvin un tā tālāk. Un tāds, blē, nu, tā kā, do you have to do that? Tipa, speciālā tā, blē, Valentīna diena. Ja kas es nesvinu tādu, tipa, Jesus Christ, tipa, tā kā, lighten up a little bit. Tipa, tas tev, es tev nekad neesmu prasījis kaut kāds, blē, kleitas, kurpas, mašīnas un tā tālāk. Un tad es atceros, man liekas, ka es tajā Valentīna dienā vienkārši dzēru Baltvinu un ēdu sēmučkas. kā... The French way. Jā, vai ne? Man sēdēja blakus mazas Ukrainas, kas lobīja. Bet jā, man liekas, zin, kas tie pat, nu, man arī liekas, ka tas ir komerciāls bullshits un tā tālāk, bet, nu, ja cilvēki grib to pateicīt par svarīgu mirkli savā ikdienā, nu, būsim, nu, godīgi, mēs katru dienu strādājam, tīpa, mēs tā, nu, nu, ja ir iemesls, tā kā to otru pusīt kaut kā tur uzmundrināt vai ko, vai, tīpa, lai būtu tāds datums, tad why the fuck not, tāpēc man besi ārā viši tie veči, kas tīp, blēs, nesvin, nu, blēn, patur kaut ko pie sevis, būt, nu, tā kā mīļā miera laba, tas nezinu. Man nepatīk arī, nu, tāda kareivīga nostāja pret to, nezinu. Tieši tāpēc es klusiņoju pie sevis. nu, exactly, nu, tīp, nu, nu to, vienkārši to otru cilvēku diezgan sāpina ar to visu savu, tīp. Ja viņiem tas pīstap, tad viņi sāpiņiem. Nu, pati, nu, pati, tā kā, zin kā, man, es saku, man īsti nepīst, bet tik un tā, ķipa, kāpēc tu to uztais par tik big deal? Tev ir tāda, nu, tā kā svarīga pateikt, ķipa, ka tu, blē, es nesvinu, ja kāds. Tad, ja visdrīzāk tas bijušais arī tas, kurš visiem paziņo sociālajos tīklos, ka viņš nebrauks uz pozitīvus. Tev nav nekāds memorijas, Robi, no Halloween. No Halloween? nu, tas jau par tētā, par tātā divas svētas, tas mums neko nedozīmē, vai ne? Tas ir principā viens tas pats, vai ne? nu, jā. Man no Halloweeniem ir vairāk atmiņas noteikti nekā no Valentīna dienām. Nekādas tradīcijas man čista nav. Es zinu, ka bija kaut kāds, kaut kam no mūsu kompānijas, tur bija kaut kādas tās, tās tradīcijas, tur ķipa kurīt un skatīties Titaniku. Hmm, okay. Nu, bet kā grupas aktivitāte vairāk gan, bet es tāds neko, es nezinu. Vajag mīlēt savu otru pusi katru dienu. Protams, jā, par to jau ir šis stāsts, bet, nu, ķip, tev nav obligāti tas jāpatais par komandību. Blē, nepatīk, besi ārā. ķip, kā tas būtu tāds, man liekas, tā būtu jābūt sarunai drīzāk, nu, tā kā, vai mēs kaut ko darīsim, vai nē, un vai tev tas ir svarīgi, vai nē. Nē, nu, paprasīt jau droši vien, ka var, jā. Tas nebūtu pats sliktākais. Nezinu, man krītas nerviem arī, nu, īstenībā skatīties, ķipa, visu katru dienu jau ir tie straight people, ķipa, pārīšu, bļaģ, internetā, un tad Valentīna dienā viņi visi sapisās crack un tad posto non-stop, ķipa. Es, laikam, nebija nekur iegājis, nebija skaisti. Tas izākam, ka liek tiešām, liek. Tas ir, tas nē, ir... bet tāds pelen. Nu. Vēl viens iemesls, kāpēc 30-gadīgais sievietē sapucēties. jā. Bet tāds Valentine's Day izklausās labi, nu, ķip, tā kā tradīcija ar čomiem, tā kā nostīties kaut kādu filmu un tā. Nu, kamēr viss ir single. Ja es būtu viens pats šovakar mājās un tad es tedu skatītos, ap tev jau Valentīna diena. Ar, ķip, ar savu čomu, tad to var skatīties. Ir jau tik daudz, tā kā, drausmīgas filmas, ko var skatīties. indieši, pilnīgi visi indieši kīno, pilnīgi visi Nigērijas, Hollywooda. Tā, lūk. Nu, ok, ja mēs runājam vēl par mīlestību, tad... Šeit arī tāds diezgan, nu, diezgan bēdīgs stāsts. Kādai sievietai Lielbritānijā iekritas sirsniņā kāds kungs un izrādījās, ka tā nebija īstenība. Kungs vai sudrabu no labs. Izmantojot pabrika foto, krāpnieki savaldzinājuši sievieti Lielbritānijā un izkrāpuši 80,000 paundus. Kāda sieviete Lielbritānijā iekritus mīles krāpnieku izliktējos tīklos un zaudējusi 1000 mārciņu. No lāruma citu līdzīgu gadījumu šis atšķirs ar to, ka krāpnieki izmantojuši Latvijas aizsardzības ministra Arta fabrika fotogrāfijas. Starp citu šī sieviete, kur sauc Šārona Bulmera, jā, nevis starp citu, bet viņa esot sarakstījusies ar amerikāņu karavīru vārdā Murphy's Townsends. viņa pameta savu vīru dēļ šī kunga. Tas ir wow. Viņš stāsts. Over phone chat, vienkārši pat nesatiekot. Ja 29 gadus viņa bija tipa ar savu vīru kopā, un viņa pameta viņu dēļ Art Fabrika. Bet es, tā bija droši vien laimīgi laulība. Es visiem skameriem acīm redzot izmantot Fabrika kunga attēlu, jo viņš ir tik uzticams bijis. Bet Arts Pabriks ir, nu, ķipa, viņš ir tajā Silver Fox, ķipa, sexy daddy, ķipa, es neliekšos, viņš ir izskatīgs vīrietis. Diez vai sievieti, kas ir 29 gadus bijusi laulībā, meklē sev sexy daddy. Nu, bet nē, viņš ir relatīvi kopts vīrietis savos gados. Nu. Jā, un arī diezgan gudri izmantot kaut kādu, ķipa, kaut kādas Latvijas
pusziņāms valsts aizsardzības ministru. Ja viņi izmantotu premjerministru, tas būtu tipa jau, nu, vai ne, viņi jau spēlē. Tu zini, ka es Slovākijas veselības ministrs Slovēnijas, nu, nezinu. Nē, exactly, tur jau jā, tā lieta. Jā, ņemīt bildes ar Tinderi. Tieši tā. Un tad vēl arī tas viss stāsts, nu, tur pabrikam noteikti ar kaut kādas militārās stila bildes un tam līdzīgi ļoti, ļoti labi, gudri, gudrs play no krāpnieku puses. Viņam tā bilde ar kaķi pie tām vēl ir. Kaut kūlis, tā. O, jā, tieši tā. Nu, kā jau mēs runājam Tinder epizodē, ka tur ir ķipu obligātās bildes, kurām jābūt, viena no tām ir ar mājdzīvniem. Kā jūs domājat, viņiem ir tagad, nu, bufetē ēdot pusdienas, viņiem ir tās, ķipa viņi pa to ierāc? Jā, ne? Gan jau, nu, ārču, kas ir ko. Partijas lokā jābūt, vai ādažos pie galda jā. Sēžot teidnīcā, tas gan tas interesantāk būtu. No, ādažos stabili jāierāc ir pa to. Nu, tur jau Džeki, man liekas, tāds, tur jau tas gallo humors ir populārāks. Nu tādi, tāds ir stereotips. Bet vajag jocīgi viņi pa to rākt. Tagad Ukrainā iet kaut kas vai un tikmēr rāda šos jā, ir pa zelta no presa runā kā tā. Kaut ko jau jārunā ir. Nu jā, visu laiku nevar pa darbu runāt tā gan. Nu forši, es nezinu, kādu vēl varētu izmantot ministru Latvijā šitādam mērķiem. Pavļu, tu grainderā gan jau var redzēt. Ah, oh, jā, plešs, jā, tas. Kultūras ministrs no Nacionālās apvienības... Puntuls. Tas man liekas, savam vecumam arī varētu kaut kur vēl kotēties. Jā, jā. Slavens. Roberts Zīle? Jā, par to mums ir arī saruna. Par to mums bija kāds no mums atklāja, nu, Urbāns atklāja, ka Robertam Zīlem ir OnlyFans karjeras. Putnim? Ā, sorry, es pa nepareizu. Putni Zīle! Zīlem nav OnlyFans. Oi, sorry, fake news. Jā, pēc tas labu, vajadzēja turpināt. Jēba! Fake news eitanāzija. Bet, jā, mēs, ja mēs runājam par to, tad mēs atklāt, nu, mēs tikām piespiesti atklāt, ka Putnim ir OnlyFans. Tā ir tā praidrīga, ja, par ko tā runāja. Tā ir netīrā praidrīga, ko viņi te gribēja mums uzspiest visiem. Normāli čels, lai haslo. Zīle kā? Pagaidi, es gribu redzēt. Robert Zīle ir europarlamentārietis. Jā. Viņš ir ne tikai europarlamentārietis, viņš ir viceprezidents negadījumā. Bet tas, nā, nu tagad. Bet zini kā, man liekas, mēs jau teicām, ka nebūtu loģiski, ka viņš tur ir 11 gadus tur klustījies un ka viņš nav savu ļoti izsitis kaut kādu robu. Plus, zini, kas ir? Šito varētu vēl par kaut kādu skandināvu nosaukt. Čipa, šis ir Jorge Petersons. Viņš izskatās pēc pedofīlu. Nā. Nu, tieši tā. Kāpēc? Ā, jo skandināvi viss ir pedofīli? Skandināvi ir tāds bišķi vajag. Ā, jā, jā, jā. Nu, nē, viņš ķipa, tas būtu viņa tas alias Tinderī. Jorge Petersons, investors. Jā, bet jūs atceraties, bija kaut kā, bija Latvijā kaut kāds, bija kaut kāds rītīgs pedofīlijas skandāls, vai ne? Ar kaut kādiem onkuļiem, tu man tagad arī rītīgi arī zobrats sāk griezties. Tur, kāpēc man liekas, ka bija kaut kāds valdis bija? Nē, tu paka zemās atšķījā subjektā vārdus. Pagaidi, es sāmeklēšu tā pedofīlijas. Bija kaut kāds pedofīlijas skandāls, tur bija iesēst. Tas ir aģimā 90. Tas bija tie saimā, kur bija nosaukts. Nebija šķēli, jā, kaut kas tam līdzīgs. Ā, tas var būt kaut kādu uzvārdu, es nenīmēju uzvārdu. Nekur, 2000. gada 17. februārī Delfos pedofīlijas skandāls sit augstu vilni saimā. Parlamentārās izmeklēšanas komisijas pedofīlijas lietā priekšsēdētājs Jānis Adamsons ceturtdien no saimas tribīnas paziņojis, ka to amatpersonu vidū, kurus varētu būt iesaistīts pedofīlijas lietā, ir premjerministrs Andris Čēle, tieslietu ministrs Valdis Birkavs un valsts ieņēmuma dienesta vadītājs Andrejs Sončiks, kurš mums laikam Sončiks deva pareiz. Sončiku, savu meitu. Viņš informēja, ka komisijā liecības ir snieguši vairāk nekā 40 cilvēki, un vairākas no sliektajām liecībām ir pārklājušās, kas palielina šo liecību ticamības pakāpi. Bet tur tā arī viss beidzās, jā? Klausies šito. Nē, nu neviens viņiem cietumā nesēž. Lai, nu jā, šobrīd nē. Latvijas ceļa deputāts Kārlis Leiškalns uz Adamsonu paziņojumu reaģēja no saimas tribīnas saniknota paziņojot, ka viens mudaks, lielops un kretīns, kuram puišaļi paraudājuši uz pleca, mēģinot šitādā veidā izspēlēt savas politiskās atriebības. Ot tā. Leiškalns arī stēnoja pedofīls. Leiškalns paļu bom ir tajā Lolitas sarakstā. Nē, tu minēji to, ka viņi pašlaik viens no cietumā. Man liekas, Adamsons ir gan šobrīd cietumā. Jā, jā. Spiegošana. Adamsons ir cietumā, ne? Ā, nu labi, bet tas jau neatādās. Tas jau pilnīgi. Jānis Adamsons, jā?
Jā, laikam. Bet tur bija arī kaut kāda Skandināvija iejaukta visā tajā skandālā, es atceros. Un tāpēc bija kaut kāda... Tu man saki Norvēģi onkuls, man uzreiz prātā nāk, viņiem fucking jābūt pedofilam. Vai ne, tas ir mums kaut kur no bērnības ir iesēdies atmiņā, jo bija tur kaut kāds sakars bija ar Skandināviem vai ar vecāk, kaut ko. Vecāki teica, ja tā kā... Tu nerunā uz ielas ar svešiem Norvēģi onkuļiem. Ar somiem drīkst, nē! Ar igauņiem. Igauņi nav skandināvi. Sīrvi, bļa. Bet, jā. Tad vēl, nu, mēs sākām pa mīlestību runāt un aizgājām pie pedofīlijas. Nezinu, kā lai šo savieno, bet Kanye West trako internetā. Viņam ļoti grūti iet šķiršanos no sievas Kimas Kardashians. Kanye Westam ir, man liekas, ka bipolārā slimība, tad viņš tur ārdās, viņš dusmīgs, ka Kim Kardashian ir tā kā sākusi jaunas attiecības. Kanye Vests ir kak. Nu, kādā ziņā? Viņš ir kak, viņam ritīgs kak vibes ir. Bet kā, ja viņš tagad jau, ārdās, domāju, ka viņa sieva ar kādu citu tiekās? Viņš jau ne, es domāju, viņš grib skatīties. Tā domā, tāpēc viņš ārdās. Ja jūs redzējāt... Viņš netiek tajā mājā iekšā, jo viņš ievācās pat pāri ielai. Viņš ir kaks. Nu nē, es domāju, ka viņš ir tipa apsēsts, viņš ir apsēsts vienkārši. Un tad es domāju, ka viņš tipa, nu, tur kaut kādi drošības jautājumi ir par to bērnu tikšanos un tam līdzīgi. Nu, karāģis pārāk bija dramatiski. Viņš arī vērs emocionālā vardarbību pret... jā. Nu tā ir, jā, diezgan. Nu, tipa, tur, viņš tur liek ritīt, tur kaut kāds... Drausmīgs posts Instagramā arī teikt ar trako. Jā? Maksimāli. Nu jā, tur katru dienu ir kaut kāda trakuma. Tu saki, ka man ir jāpiesako ne tikai Britnijai, bet arī Kanye? Jā, es iesaku pasakot. Kanye droši vien vajag piesakot. Viņš nav līdzsvarots, Džeks. Jā. Nu tā ir mēs. Jā, mēs tādā tipa kolizēja vaibā tipa esam, ka mēs skatāmies. Kā cilvēks vienkārši mūsu priekšā sajūk prātā. Bet tas ir pilnīgi visiem no viņiem izdevīgi katrā ziņā. Jo Kanye vajag publicitāti, viņš no tā dzīvo. Mm. Kim Kardashian, kas ir vēl viņi, kā lai viņi būtu relevanti, ja viņi nav ieraut kaut kādos sūdos, un tas Pete Davidsons, viņš, nu iedomājies, ja Kanye uz viņu diršu virsū, viņš ir fucking made it. Tas gan. Tas ir visiem labi. Viņš, nu. Man tas Kanye case, es redzēju ierakstu, ka viņš izdos Donda otru albumu, otro versiju, un Donda, un viņš viņu laidīs savā kaut kādā straumēšanas servisā, jo viņa nepatīk, cik mēs dabū ārtisti, piķi. Un tas man atsauc atmiņā, ka es esmu vēl pāris diezgan successful, tā kā, veidu izklaidātājus dzirdējis, kas launčos savu kaut kādu sociālo tīkļu, alas aļa kaut ko savu streaming servisu, kaut ko tam līdzīgu. Piemērs ir Casey Neistat, PewDiePie, un bija kaut kāds mēģinājums, tagad ir mēģinājums Kanye, un fucking, tas neaiziet. Un visdrīzāk arī šis neaizies, bet cik viegli ir to ideju pārdot tam fucking populārajam cilvēkam. Iedomājies, tu esi tik populārs. Tipa, tu esi nozīmīgs, tu pavilks, aiz tevis pavilksies, nu tas ir vienkārši ego, tevi glāsta sviestu. Nu jā, bet zini, kāpēc, man liekas, tie mūzikas platformā tas nevarētu aiziet, tāpēc, ka mūzika tu klausies pa snipetiem, pa kādām 3 minūtēm, tevi beigais pisaks iet uz speciālu aplikāciju, citu, lai noklausītos 3 Kanye dziesmas, ja tev cepī. Ja, teiksim, uztaisītu kāds liels podcasters, piemēram, kam ir kaut kas ir hot water ar, piemēram, kaut kāda kompānija, nezinu nevienu, bet piemēram, un tad, ja tu ej tur 3 stundas klausīties, tad tas ir varbūt bišķi savādāk, bet mūziķim pašam uztaisīt savu platformu, man liekas, tas ir baigi nereāli. Jā, nu, tur būtu taisnība šajā ziņā. Ja man būtu tādi līdzekļi, es pirktu to, bet viņi maksās $200, es pirktu to albumu. $200 otrā maksās. Kās 200 albumu? Jā. $200. Zini, cik viņi pairatdējā maksās neko, bet... Nē, nu es domāju... Ja kādam vajag pārliem vēl linku urbānu. Nu jā, bet šitas ir tipa tas viens no tā kā tiem... Tas ir vienkārši Kanye kaut kā... Nu tā nav pārdomāta komandas managementa rīcība, tas ir vienkārši Kanye kaut kāds whim, kas tik un tā viņu pierunās Apple, viņš... Ko viņš dabūs, būs droši vien labāks deals ar Spotify vai ar Apple, kur viņam piedāvās lielu naudas summu, un viņš vienkārši padosies tam, nu come on. Tieši nebūs nekāds, bet... Iespējams, jā, ka Spotify tagad ir šis arī lielisks brīdis viņam dīlot par kaut kādu savu to turpmāko termiņu. Divas nedēļas viņam stāvēs, bļa, tas $200 albums, kaut kā 200 tūkstoši cilvēku nopirks, viņi ritīgi tipa tur haipos un pēc tam nožēlos, tāpēc, ka viņi dabūs... Cerams, piecīt, kā uztaisīs NFT-tam albumam. Vaļu bomu. Bet Kanye ielicis arī, ķipa, posta, tā kā, neprasiet man taisīt NFT, ķipa, domlīdzīgi.
Bet vēl bija redzīgi, ka nu tas Kanye West sāka deitot tādu viņa aktrisa modeli, tādu Julia Fox, un tagad pa TikToku iet video, kur nu, viņa ir karači, your typical tipo, California girl, tur tādu, un viņa tad tā runā, un viņa bija tajā podcastā, kas saucās Color Daddy, un viņai prasa, vai, nu, tu domā, ka tu esi Kanye West mūze, un viņa saka, nu jā, varbūt tās. Un, tipo, un tad tas meme, kas ir aizgājis pa visu TikTok, ir, ka viņa saka Well, I was Josh Safdie's muse and Uncle Jams. Tipo, viņa saka Uncle Jams, bet viņa izmēr Uncle Jams. Un tad visi rāds par to. Un tas arī šodien pirms epizodes visu laiku. Bet pagai, Uncle Jams. Ja šī ir viņam jaunā meitene, tad ja viņa ir plāksteris. Nu jā, viņi jau izšķirušies. Jā, viņi burtiski viņi izlaid to epizodu nākošajā dienā, jau bija raksts, ka viņi nav vairs kopā. Yes, I am as muse, Anka Jams. Nu tur kroči traki iet vaļā. Tur būs... Bet nu, tas nozīmē, ka tā čiks ar varēs kādas 3 gadus dot vaļā tagad ar random visādiem reperiem. Mm. Jo, tā ir Kanye bijušā draudzina. Jo viņa, zin kā, jo viņa jau nav tāda tipa A-list celebrity, viņa ir kaut kāda dubult V celebrity, tiep, nu tā kā, viņa, es nezinu, vai kāds viņu īpaši bet, zināja. Bet, arī viņa ir bijis Anka Jams. Anka Jams! I was Josh Safdie's muse and Anka Jams. Nezinu, vai viņa pazudīs vai nepazudīs no mūsu apvāršņiem tik drīz, bet šeit jautājums... par tiem cilvēkiem, kuri pazūd. Un šo jautā Mārtiņš, un viņš prasa, kur paliek visi tie ļaudis, kuri pazūd? Jā, nu visus viņš neatrod. Nu jā. Nu jā. Un tad tas skaits ir pietiekuši liels, liels, lai es uzdot jautāju, zemē. Kur tie pazudušie cilvēki pazūd? Satrūd. Nu es domāju, ka lielākā tam viņiem ir. Anī, tu kaut kur rausties mums. Yeah. Pazūdi, Anī, tev bija jāsaka Roberts. Jā, tu pazūdi. Tagad tu normāli? Tās, ko es gribu teikt, ka tos cilvēks, ja viņi ir normāli paslēpti, viņus nevar, viņus vienkārši nevar atrast, tāpēc, ka viss ir fucking vest as fuck. Bet tu domā, ja tu domā ka nu, pagai paslēptus cilvēks, tu tieši domā, vai tādus, kur vienkārši aizgājuši mežā. Nu kā, nu, tu viņu iemet jūrā, bļeņ, piemēram, nu, vai es nezinu, tur aprocis mežā. Jūs domājat, tie keisi, kas pazūtīja, nu, vardarbīgas nāvis, tiek slēpti un jā, es nedomāju, jā. Es nedomāju, ka nu, tik lielākā daudz daļa no viņiem, nu kur lielākā daļa, tu domā, es domāju, ka daudz ir, kur kaut kāda bērni, person? Kas pazūd, tos nozog pep. Es domāju, ka bērns nozog pedofīlu kaut daudz kādu internetu. Daudz pa pedofīliem. Bet vienkārši cilvēki, kas pazūd, jā, nu kur viņi pazūda, bļeņ, viņus kāds nogalina un paslēpj vienkārši, nu, kur viņi var pazūst citur. Bet kā var tik labi paslēpt? Anka Jams, kā paslēpt? Anka Jams. Pamēģina aiziet ar kājām no Ventspils līdz, piemēram, es nezinu, Piltenē un apskaties, cik tur dahuja daudz vieta ir, kur visu kaut ko var paslēpt. Jo tas ir tas, ko mēs domājam, kad ejam staigā. Te varētu paslēpt, šī te varētu. O, es tiem krūmiem. Bet tu pastaigā kādreiz un tā paskaties, kur varētu paslēpt. Bet citreiz es eju un domāju. Latvija, kur ir tik daudz wilderness, nenormāli ieguma. Interesanti. Citreiz, kad es staigā ar suņiem, es domāju, ķipa, ka es kādu dienu uzskriešu beigtam cilvēkam, bet vēl nav sanācis. Tas būtu ritīgi cool, manuprāt. Bet parasti jau arī suņi staicinātā atrodu. Braidirs. Jā. Nē. Tā ir, visos trimiķos nekad... ļoti bieži. Tāpēc, ka tu ej no rīta viens no pirmajiem ārā, jā. Pēc naktas, tas ir pāris stundas, pēc drīzāk pēc tā, ka tas ir noticis, un tad tu atrodi. Mm. Manā stāstā tā es to... Suņas taicinātāji vai skrējēji parasti atrodi? Suns izskrēna pus kājas obos. Kas tev tur ir? Kas tev tur ir? Iedodiet tagad taustiņu sunītim. Iedod pieci! Iedodiet taustiņu sunītim. Spļauj ārā! Fū! Fū! Lārs suns. Nezinu, kur pazūd. Nu, vēl droši vien tādu, kur aizbrauc. Ir dahu, ja zini, kas vienmēr, ķipa, ka ir tie, kurus paziņo, ka viņi pazudoši, un īstenībā viņi aizbraukuši uz kaut kādu īri, ir lasīt tomātus, piemēram. Tādu bieži atrodas pazūd. Nu jā, bet tev jau kaut kādā brīdī noflago. Nu tas jā. Nu jā, varbūt arī tie cilvēki, kas grib pazust, pazūd. Jā. Tad aizbrauc kaut kādu, ķipa, rural valsti. Par pazudušanu es pirms pāris nedēļām skatījos Wikipēdijā, kā dažādas valstis, protams, neko nevarēšu nogāk pateikt, ir interesanti varbūt paskatīties. Wikipēdijā rakstas par to, kā katrā valstī atzīst cilvēku par mirušu, pēc cik ilgu laiku viņš ir pazudis. Mm. Kas ir nāve, principā, tas nav tik vienkārši. Yeah. Nu, ka es apstājusies sirds vai smadzenes. Un, ko tu es zināji? Es biju smēķies marihonas, neatceros, ko es uzzinu. Uz to brīdī man bija ļoti izklaidējoši. Anka Jams! Ok. Es palieku izklaidīgs, kad es smēķēju par to. Tā ir tāda normāla parādība kaut kādu, vai tev kaut kā jocīgi iedomājās. Uz man vienīgo.
Tā vienmēr mēs neesam nekad vienkārši smēķējuši, mēs nezinām, kā ir īstenībā. Jo Annijai patīk būfot. Dievs, jā, es uzreiz vienkārši esmu besamaņā pēc tām. Es nezinu, kā tas līdzis visu laiku, come on. Bet tad bojāt man politisko karjeru, ja? Paldies gan? Viņa vēl ir sabojāt. Kā tu zini? Man nav vēl OnlyFans. Mums ir 100 epizodes. Bet viņas jau visu izdzēst. Good job! Jūs okay, redzējāt to Selmas tvītu par to, ka viņai viens bija Instagramā draudējis galvu izšķēdīt. Jā, bet tur vairāki ir tirsā. Ah, tur vairāki, ok, sorry, es tikai vienu to tvītu. Nē, nu vairākas reizes viņa ir rādījusi, ja to screenshot no, sākus jūt... tvītrī. Tas nebija sarkasms? Nē. Jā, tā kā par ko bija sarkasms? Iemeslu sāk to procesu. Jā, varbūt policistu uzvanītam čelim šis, es tikai joku, un āzai bija suši čelpa. Tas bija sarkasms. Tas ir sarkasms. Cik tas ir ironiskākais bija, ja es nemaldos, tad es to pirmo tvītu, kur viņi parādīja to draudu, policija tā kā lūdzu rakstīt iesniegumu, ja ir apdraudējums. Un pēc tam tu uzraksti iesniegumu, nav nekādu jēga. Wild. Varbūt, ja kāds nezina, tad meitenei Instagramā piedraudēja izšķēdīt galvu, kaut kā tā, un tad viņi uzrakstīja policijai, iesniegumu, un policija neatrada nozīgumu sastāvu. Viņa arī visu laiku par to tāds antisemītisks piezīmes. Mēs tiešām, tā kā ir kaut kāds iemesls, kāpēc mums jāienīst ebreji. Es tiešām, mūsdienās es īsti nesaprotu tā kā to retro problēmu. Tas ir low hanging fruit. Tieši tāds tik viegli to paņemt, jā. Bet tas laikam ir arī norādos aptuveno vecumu tam, kurš raksta ķipa, nu. Bet man liekas, tur ir abos virzienos, tā kā uz ekstrēmiem iet tur. Jā. Nu, tieši tā, nu tas ir galēji labējam jaunietim, tas ir viņa ir pilnīgs, viņa ir tas, kas ir jāienīst. Nu jā, bet es vienkārši domāju par to, ķipa, to, ka viņa ir, nu, ka viņa ir of Jewish descent, man tas liekas, ķipa, un. Persuasion. Persuasion, jā, man liekas, es nezinu, kāpēc tas ir apvainojums un kāpēc tiem cilvēkiem liekas, no vienas puses, tā kā viņi droši vien, ka saprot, ka, Hitlers tur bija slikts un ka holokausts bija sūdīgs, bet mēs joprojām to tā kā izmantojam, kā kaut kādu, nezinu, kāks skračs tur nav. Tas nav labi nerakstēt tādas lietas, mūsu klausītāji arī nerakst. Nevienam nav tas jāpēc. Kamēr mēs esam vēl pie šīs pašas tēmas, es atgādināšu, ka attīstībai par nozag 40 minūtes. Par uzmanību. Un tas netiks aizmirst. Sorry. Nope. Не забудьте, не простим. Es ik pa laikam jums to atgādināšu. Liels paldies. Runājot, es nezinu. Runājot par naudas lietām, Roberts šeit pierakstīs vienkārši ir vārdu pabalsti. Es jūtu, ka būs kaut kas sulīgs. Nē, es, protams, priecājos par Mārtiņu vai nekuram atkal izmaksās par bērniem kaut kāds ahujenos pabalsts. Man liekas, Kristai pienāksies tur 150 mēnesī, kaut kāds 3 mēneši. Bet, zin kā ir, gan bērniņiem, gan pensionāriem tā tālāk, kas es bļeģēs pa petuhu? Kāpēc man neko nemaksā? Uzņēmē. Vai nebļē, kas pa huiņu bēģi? Tā vienkārši ir, tā kā visvairāk valstī dod, tieši single strādnieki kaut kādi, pārējiem visiem visu laiku bēģi, vai nekas pa huiņu? Man arī besišķi sāra. Sabiedrība patiesi ir nobeidusi tad, kad viņi stādu koku, kaut zin, ka viņi paēnī nesēdēs. Jūs tagad... Par nākošām paudzēm rūpējieties. Vai, es rūpējos, bļēģi, jums tāpat vēl nav nodzersies. Žēl jums maniem bērniem. Es nodzersiet to naudu, bļēģi, stulbie bomži. Cik jums jau ir sadots jau? Vai ne, bļēģi, es pīs, man ir 1 eiro iedots kaut vai? Jā, tieši. Nē, man vēl joprojām groziņš jāņem rokās, kad es eju veikalā. Man vēl prasa. Vai es samaksāšu, bet nelieciet man to darīt, vai? Un vēl tik ņem un ņem no mums. Robi, es ieliešu 98. benzīnu, kad es saņemšu to pabalstu. Nē, protams, tieši tā. Tas ir kaitinošās. Es traucies, es samaksāšu. Bet tā tas, diemžēl, ir iekārtots šajā pasaulītē, ka mums ir jāmaksā tiem bērniem visādiem un
un pensionāri. Nu labi, bet kāds ir pamatojums, tāpēc, ka nozaga 40 miljonus, tāpēc vienkārši, lai viss nomierinās, vai kāds, kur ir prikols? Tas nav ar Covid, kā ir pabalsts? Tas ir, protams, Covid, nu, bet man... tas izmaks taimings viss, taču es neticu, ka tas viss nav izdomāts, ja nē, tad viņi tur viss muļķi ir. Nu kā vēlēšanas? Nu 40, viņiem 40, jums viss čilbļai, kas tas problēma, viss ir nice. Kā, mums un jums 40? Nu jā, nu viss taču zai bisbļaļi. Pa ko stresot? Fucking hell. Mums vajag ķipa kaut kādi. Ja tu esi ilgāk kā 5 gadus single, tad... Un tu nevar iet iepazīties, vai jā, ne? Ir jāpazīt nodomies tiem, kas ir 5 gadus single, neuztaisījuši bērni, vai ne? Nē, nē, viņiem bērni. Ir jādod... Nē, viņiem ir jādod 100 eiro mēnesī randiņiem. Randiņiem plus tiek atdots atpakaļ ķipa Tinder prēmiju. Jā, jā. Tas ir pabalsts svajiem human beings, kas nespēj atrast savu partneru ātrāk. Okay, mums nav okay. laiks, mums ir jāiet strādāt, mums nedod neviens pabalsts. Zobārs, un pēc jā. Tam iesniedz zobārs čekus, Tinder Premium Gold vistos tur maksājam uzdevumus, un to tev atdod atpakaļ. Tāpēc uztais bērns, man ir jāstrādā, var dzīvot uz pabalstiem. Bet kad es varu, kā es varu uztaisīt bērnus, ja man nav laiks satikt neviņu, jo es darbā esmu slēgt? Nē, bet tu jau arī nevar nekur iet pēc darba, jo viss ir ciet. Arī, jā, viss ir Covid. Tad kā mums to Tinder vai? Ko tad darīt? Nu, tad mums būs 100 eiro lieki, mums būs brīvāks, varēs vienu dienu nestrādāt, varēs vienu dienu mēnesī aiziet uz randiņu, saproti? Svētdienās tu nestrādā. Balsojiet par jauno konservatīvu progresīvo partiju, kuras līderi ir Anija un Roberts. Konservatīvie... Labie kreisā. Jā, labie kreisie. Augšēji vidējais spārns. Jā, tā lūk. Ok, ir pienācis brīdis epizodē, kurā mēs sakām paldies saviem Patreon lietotājiem, kur ir vienīgie, kuri mums palīdz. Nu, vienīgais pabalsts, kas mums ar Robi nāk, ir Patreons. Tie ir šonadēļ sekojoši. Ka mēs nopizģīsim 40 miljonus, mēs jums arī iedosim. Liels paldies Martai un Andrim. Cerams, ka jums nav neviens, jūs nesat ebreji. Jo mēs jums šito neaizmirsīsim. Jā, mēs nekad neaizmirsīsim, kā jūs mums iedomāt. Liels paldies jums. Un tad vēl viena lieta, ko mēs darām internetā, ir mums ir Facebook lapa. Un tagad Facebook lapā ir 1000 biedri. Un Roberts durs sev princ Andrew. Pirsingu. Nē, princa Alberta pirsingu. Princa Andru! Tas ir, ka tu... Es sev gribēšu abos krūtsglos, tā kā Robertam Putnim. Tā kā Robertam Zīlu. Tā, lai var apens pie pupiem pieķēdēt. Štrumbats nevajag. Tā, lūk, liels paldies jums visiem, kas ir pievienojušies grupai, un turpiniet pievienoties un turpiniet komentēt. Un kā katru nedēļu mēs jautājam jums, par ko parunāt, un komentāri ir sekojuši. Rolands raksta, noiet cetaps, bet varbūt par to, ka Mairis Briedis saka paldies saviem miljonu sekotājiem. Jā, Mairim Briedim esot kaut kādu miljonu sekotāju Instagramā, un Jānim Sildnikam, kurš strādā Delfos, kurš ir žurnaļuga, kuram maksā Džoršs Šoros, viņš bija izpētījis Mairu Briežu tā kā sekojumu sekotāju skaitu, un ir baigie pīki, kas liek domāt, ka viņš ir pircis sekotājuši sev. Tālūk, Robert, kas ir... Tas, ka viņš ir pircis, tas ir 101%, bet vai es pareizi sapratu, viņš ir pateicis paldies saviem indiešu sekotājiem? Šķiet, ka jā. Bet kas ir normāli? Assalamu alaikum, alaikum, assalam. Tas nav indiešu, bet nu... Namaste. Namaste visiem maniem sekotājiem. Porziņģim ir miljonus? Porziņģim ir droši vien, vai ne? Porziņģim? Viņš jau izteļos visus štatus. Tas ir trešais jau ir. Kristaps Porziņģis. Viens ap pus viņam ir. Jā. Nu, bet, ja viņam ir viens Briedim nav miljonus. Ne, nu, ne, tas nav iespējams. Mairim Briedim ir 1,2 miljoni. Nu jā, bet let's be fucking real. Nu, protams. Real nu, bet... boks pasaulē neviens viņu pat nezin. Nu, paskatoties Mario. tos... Paskaties tos viņa followers, var redzēt, tur ir ritīgi fake account, kaut kāds RC Indian. Bet man ar tām ir. Ombuz. Mrzlbī 86. Nu, Jakovič, varbūt viņam seko. KKKK 91873. Liels Maira Brieža fans seko 136 cilvēkiem.
Tālāk, nu, Jānim Silbnikam bija storijos. Cik maksā miljonus sekotāji? Es nezinu. Es domāju, mazāk nekā tu domā. Pārdesmit štukas būtu absolūti, absolūti griezti. Nu, es domāju, tik daudz, nē. Es pieņemu no 8 līdz 12 tūkstošiem. Rekur, buy real Instagram followers. Varbūt nopērkam eitanāzijai? Nevajag nopērkam bizē vaļā. Kad tūkstots indiešu, nevajag aizsūtam tūkstots indiešu bizē vaļā. bet viņiem nav Instagrams. Nav? Kaut kur viņi ir? Nu, cik maksā? Kur viņiem var nopirkt? Platinum, ja nopērk 5000 Instagram followers indiešu, ir... Indiešiem. 42.69 dolāri. Real people, no password required, 60 day guarantee. Nākošais ir Diamond, kur var nopirkt 20 štukas. Tas maksā $160. $160 ir žēlījiem. Cik nopērkam? Bet kam mēs varētu nopirkt? Jo viņiem nav Instagrams. Nopērkam tipa Kārlim 5000 sekotājus. Čista pagaid. Davai, mēs nopirksim viņam. Liels lūdzu tev par saņemt. Uzdirsā. Ok, tas tā kā ir izpētīts. Pagai, nu reku, 400 tūkstoši follower, $1000. Nu, briedi, nu, tas izmaksāja 2 paks. Miljons 200 ir 3 paks, miljons 200. Nu, easy. Lūdzu. Huiņi, tā ir nekas. Huiņi, jā. 500 follower ir $6, ja? Nē, nu man, kas rādās, ir 5000 Instagram follower ir 40 $3. 3-3 es atradu. Tu atradi 3-3? Nu, blē, nu beidz. Es atradu par 3-3 doļu. Beidz, nu jā, labi, bet mums vajag legit. High quality labi. Followers tie ir. Ja tu gribi active followers, jā. Tad ir 4-4-9. Nu, pagācot man linku. Tas bija pirmais vienkārši, ko man Google reklāmas. Mājaslaba saucās myleglory.com. Kad ir myleglory? Shoutouts viņiem, protams. Protams. Myleglory Hall. Let's go. Es nesen redzēju, super real Instagram followers, power likes, views, comments, saves and minutes. Pagaidu, jūs kādam domājat 5000 dāvināt vai katram no viņiem pa 500? Ha, bet bāliņam jau nevajag, viņam ir daudz. Viņam netis, viņi pazudīs tarp 100 000. Nu labi, nu tad tiem abiem pa štukai. Pa štukai? Nu tiem otriem diviem. Labi, Arvīts raksta sliktākā, labākā, praktiskākā un nederīgākā dāvana, ko esat saņēmuši. Man čoms uzdāvināja tādu garšielu traukus, tādas rocinas. Es nešķirīgs viņu benzīnu tankā, viņu pirku vai kuri. Tu esi izmantojis, tas vairāk dāvināja. Mums pašam dāvināšanās tādu garšielu trauku ar rokturi. 10 dienā. Karoči, ja tu to rokturi paņem, ja tu paņem aiz rokturi, viss izkrīt ārā un fucking virs plēj ārā. Viņš neturās. Viņš ir domāts aiz rokturu vai tad ņemt? Viņš ir domāts ar magnētu. Tu teici, ka rokturis, tad tu turēt aiz rokturi ir jāpār. Nē, bet es jau nezinu, vai tas ir varbūt izņemšanai no kasts paredzēts rokturs, ne jau to tām garšvielām staigā pa viņas māju. Viņas ir domāts, tev ir, tu aizskrūvēt cept un pieliec pie ledus skapja viņas. Un rokturis kam ir paredzēts? Nekam. Dirsā izprāv to rokturu, izmet ārā. That's the thing, tā noteikti magnētisks trauks. Fucking nav, kaut kas ir rokturi ir jādara. Nu nē, tas ir magnētisks trauciņš, ko tu var pielikt pie metālisks virsmas klāt. Kāpēc viņam nāk pamatnus, kā viņš stāv visi tie trauciņi un rokturi? Tāpēc, lai viņi kastē neģorgājās un nesapīst. Vai viens neliks, viņš ir ņēržas kastu, turbūt kartonu paliknīts ielikt, nevis ņēržas paplāt. Tas ir vienkārši kokaīna šņaucamais trauks, ko tu pieprasies? Jo man uzdev jautājumu visbezjēdzīgāko dāvanu. Tas tā nav, tu viņu vienkārši neiedz izmantot. Šņaucamai tabakai. Robert, tu izmanto manas dāvinātās dāvanas. Kaut kādas konfekts es apēdzu jau, jā. Tu ir fucking konfekts? Jā. Jā. Man ir palikusi divas. Jā, kaut kādas viņš apēdu visu paku izrīs. Pareiz Valentīna dienu bija tik jābučojās. Man vēl joprojām nav mašīna sataisīta, tāpēc man šitā tableta stāv vēl joprojām uz un galda. Un tas benzīna bākas korķis arī. To es nezinu, kur izmantot īsti. Varbūt es nopiršu mašīnu nākošo bezbenzīnu bāti, kur tu man odrēs. Vienkārši zin kā, ka tu pēc atskrūvi, man šito nevajadzēs. Cik man var nomest to cenas? Cik var no cenas nomest to korķis? Es nezinu, kas man ir bijusi. Man nav slikts dāmans bijušas, es teiktu, man liekas. Man uzdāvināja pulksteni. Viens bijušais, es neizmantoju pulksteņus, un es viņu pat nevarēju pēc tam pārdot. Tas ir the worst, reāli, Lombija par to pulksteni viņam pretī, viņš pārāk liels. Jā, reāli, viņi teica, mēs ņemam tikai no 300 vajag zāja balbu. Man es ienīstu tās dienas, reāli, tie rīti, viesmīgi.
Labākā darba. Jā, iet pie veikala stāvēt un meklēt devai. Nu, tas džeks, kas tās butas pie tā veikala tirgots, viņš mūžīgi nīgirs ir, ka tur vēl viens kaut kur ganās. Kādas jums labākās dāvanas ir bijušas? Un sievu uzdāvināja, jā, pulkstinā. Divas bērnas. Fāk, izdzēs ārā. Divas bērnas. Manas dzīves saulītes. Visas dāvanas ir labas, kas nāk no sirds. Tas gan. Zin, kāda dziesma man pat ļoti patīk, es nesmu atcerējies tev. Mēs tev dāvinām sevi pasaulī. Tā ir ļoti laba dāvana. Mēs tev dāvinām sevi Vai arī man ir viss, man nekas nav pietrūks. Mm. Jo Dievs man mīl. Jā, tas gan. Mazā Dievs tevi mazā. Mīl. Kā iet tā Nikolajam policistam? Es nezinu, viņš man nav rakstījis, es neesmu viņa tips. Es zinu, ka viņš manām draudzinēm gan ir rakstījis. Tas sāpai, ne? Ir, jā, bet es jau apzinos, ka es neesmu tā. Tam jau mēs visu savu stīņgats gājām caur, mēs esam tam gatavam pieraduši. Neglītie pīlēni. Kā bija tā? Ņēsmatrī, ti pastāvēm. Es tev aizu tā kaut kā ēsts. Es tev aizu samaru. Boj! Tā ir tad man dziesma skan, kad esmu ārā ar savām draudzinēm. Neglēt tā pīlēna intro dziesma. Tālāk, ok, Ēriks raksta. Uzvarētājs kategorijā How is that a sport? Jābūt olimpisko spēļu programmā ziemas un vasaras versija. Let's go! Nu, mīļais Ērik, ja tev būtu Patreons, tu zinātu, ka mums Roberts iepazīstināja ar jocīgākiem sportiem pasaulē. Jagli Gurēs bija tāds Turku. Bet tie nav olimpiskie. Bet tā, ja par vasaras sportiem, kā viss dat sportā soļoši, man īsti no skaidrs. What's with that? Jā, tas ir interesanti. Man ir jāpasaka to, ka es ļoti labi pazīstu Latvijas šobrīd labāko soļotāju Arni Rumbinieku. Bet es stilu nesaprotu. Sveiciens Arnim. Bet kā tas strādā, ka viņš joprojām ir olimpiskais sportais, jo 50 km tikai tagad izņēma ārā 2020. Gadā no olimpiskā tā kā repertuāra, sauksim to tā, tikai tagad. Viņš nav skatāms, un viņš nekad nav bijis skatāms, viņi vienmēr likuši neloģiskos laikos, kā un viņam nav bijis lobijs, es nepiecu, ka kāds ir fucking baigi lobējis 50 km soļošanu. Tautas sports. Arī tas ne. Jā, tā kā, nē, man liekas. Tas ir tā kā skriešana, bet tā cienīgi. Bet es nesaprotu, kā radās tas sports, ķip? Vienkārši mēģinājis bufetu paspēt pirmais. Jo skriet nedrīkst. Tev dritīgi gribas dirst, ķip? Jo skriet nedrīkst. Tā kā, ej. Ļoti jocīgs sporta. Ziemā, kas varētu. Bet viņš fucking grueling arī varētu būt. Jo, bet pagaidi, tu tā kā ātrākais soļotājs praktiski ir skrējējis. Saproti, ja tu pietiekam ātri soļo, tu jau skriet. Pasaules garākais punduris. Robert, tas ir paradoks. Tas par tevi ir garāks. Nu labi, ziemā, kurš stulbs sporta veids ir? Nē, nevajag teikt stulbs, vienkārši kā tas ir sporta veids. Nu, kērlings. Nē. Kaut kur es dzirdēju, ka ziemas sporta veidi iedalās starp koku spēdām un ķipa lekt vai arī nažu spēdām. Ok, atrodam kādu, kurš nav. O, jūs redzējāt to, kaut kāds slēpotājs ķipa nokrita, un ķipa viņš nokrita sasit galvi besmaņā un turpināja slīdēt pa to kalnu lejā? Nē. Tas ir krēzī. Kaut kāds amerikāņu slēpotājs. Šis ir iemesls, kāpēc es bērnībā skatījos olimpiskās spēles. Un arī, kur krita vienmēr. Nu tā, kas ir tā lekšana ar tām slēpiem? Tas ir krēzī. Kad bija vienmēr gaidīja pēdējās vissūdīgākās izlases bobslajā, pirdonīgas pārcās. Gaidīja, ka kritīs bobs, ot, ko vienmēr bērnībā gaidīja. Jau, pasakiet man lūdzu tādu lietu. Ok, saprot, bobslejs ir labi braukšana ar ragavā un komandā. Kāpēc ir vajadzīgi divi atsevišķi sporta veidi, kamaniņš un skeletons? Jā, tas aparāts atšķirās tajā vai? Nē, viņš atšķirās, protams, tur viss atšķirās. Es nezinu. Es piemēram, kāpēc nevar izvēlēties braukt kājām vai galvu pa priekšu, tu pa domā pats, bet tas ir viens un tas pats sporta veids pa lielam. Nu, viņš neatšķirās. Skeletonā brauc ar galvu pa priekšu? Ja es pirmo reizi man kāds būtu pateicis to, ka tā ir kamiņbraukšana disciplīna, es būtu piekritis tā kamiņbraukšana, jā. Tie trakie džeki, jo zini, ka ja tā būtu tikai kamiņbraukšana, neviens negribētu braukt pa normālam, viss gribētu būt tie krutie džeki un braukt ar galvu pa priekšu. Bet skeletons, man liekas, iet tā ātrāk nekā kamans, vai ne? Mums vajag zin kādu sporta veidu ziemas olimpiskajās spēlēs.
Ar mašīnu velku pa dīķi, ragaviņus paisaluši dīķi. Bet kaut kur ASV, Kanādas tajos augstajos štatos, pie krogiem uz ezera dīķi uzdzina virsu autiņu, un tad liek derības, jau, kurām datumā viņš iekatīs ūdenī. Kurām datumā noslēdīs? Labs, ļoti labi, tas ir labs. Es piedāvāju labs. Tādu gan sporta veidu, jā, kur vizinu tam ragavām. Ķip. Bet tas varētu būt arī normāli, un tad tur varētu aizvest visādas miskastes, nu, ķipa mašīnas tādas, turpat līdz 600 eiro. Un tas būtu tā kā olimpiādēs vasarās, ka tos zirgus, nekad tu nezinu, kur zirgu tu jāsi, tu viņš izlozēji. Un tev tie 88. gada Mazda 3, 2, 3. Sai balvi, un tā Mazda ritīgs mēsls, tāpēc tā būtu medaļa bijusi, bet Mazda, nu, izlozēji. Un tev tie gada līdzēs konstatācija ir piejaukums Dagvielai. Anī, tu minēji mašīnas uz dīķi un aizmugurē vēl. Ir Latvijā, viņam arī ārzemēs sports skio rings, kurais moča. Slēpēs, man liekas, vēl fujekus. No, jā, Latvija arī ir. Mocim uz riepām, tikai pieliek klāt tādas kā šipes, naglas, kad nevar skrūvas, un tad gāž pa ūdens tiltnēm, un aizmugurē cilvēku vēl. Tas varētu būt fucking funnest fuck. Jā, bet es gribētu teikt klausītājiem, beidziet, bļaģ, tos bērnus vilktais tām mašīnām, izbeidziet, bļaģ, pietiek šito darīt. Katru gadu nav mācība, izbeidziet. Pieauguši cilvēki, ejiet darīt, ko jūs gribat. Bērnus, bļa, izbeidz. Nē, nu tikai tos bērnus, ko jūs negribat vakarā. Nē, nu protams, jā. Protams, jā, protams. Bet tas tomēr ir pabalsts nākotnē, jā, vēl kāds drausmas. Ok, Ralfs raksta. Kāpēc nav nevienas hip-hop dziesmas ventiņu dialektā un šeit? Kāpēc ventiņu valoda ir vienkārši genocīds? Jā, tas ir pirmkārt, tur mēs noteikti iesim detaļās, bet es teiktu, ka visi tie reperi ir ahujienie rīdzinieki un, vai latgaļi vai baušķinieki vai vēl kaut kas līdz brīdim, kad viņiem vajag sarīmēt kaut ko un viņi norauj galotnes dziesmās. Un tas gan ir nesmuki. Bet tā ir Ventspilniekiem, ir... Black Bullet. Bet viņš ir talsinieks vai viņš ir Ventspilnieks? Fucking Portside Born. Esmu divas reizes ar viņu runājis. Tās divas sarunas ir man dzīvi izmainījušas. Fucking ka 370 grādiem, abas divas reizes. Bija vēl kaut kāds čūbis, kam ritīgi labi angliski gāja. Mārķi, jā. Tur šo viens Mārtiņš, jo viens, ko visi sauc par Mārtiņiem. jā, tas bija Džeks, ko es pirmoreiz dzirdēju pirms ritīgi daudziem gadiem, pieciem. Es čatā ierakstīju Džekiem, ka jūs par šo Džeku dzirdēsiet pēc cik gadiem, un tā ir. Viņš bija arī tagad Ghetto Game'os, vai nevajag kaut kur viņš uzstājās, viņš man liekas. Tas, ja tas ir tas, ko es domāju, tad tas bija ļoti nice. Viņš angliski, protams, dzird. Jā. Bet tas bija nice, tas bija kvalitatīvs. Bet kopumā, jā, tiek veikts, atļaušos lietot šo vārdu genocīds pret ventiņiskam. Mēs jau par to esam runājuši, ka tad, kad cilvēki runā ventiņu akcentā, tad visi tur rauc pieres, ļoti neizglītot tas izklausās vai neko. Un tad, kad no tā otra tālā gala, kas ir Krievijai, vistuvāk, kad no turiens, jā, tur, ak, Dievs, cik skaisti, valoda dzima šeit, valoda šūpulis un viss pārējais. Nu, nē, tas nav okei. Okay. Es vēlos, tad, kad vienmēr būs kaut kur diskusijā kaut kas par Latgali, lai jūs visi iestarpināt, kā ventiņi, obligāti iestarpināt. Jā, mēs arī darīsim, jā, tas, bet tas, mēs... Pareizi un loģiski. Nav... Svetbank varētu vienkārši pieņemt kooperatīvu lēmumu un vienkārši ielikt bankomātā jā, ventiņu. Jā, citad, visi prasam. Kaut vai tikai Daugavpilī. Jā, tikai Daugavpilī, tieši tā. Tieši tā. Nu, ja man te ir jādīlo, tad tā. Lai viņi arī... Tieši tā. Jo, tā kā kāda, padomājiet, kāda ir sajūta. Tad. Tieši tā. Tā, lūk, ok. Ivars rakstā, atsaucoties uz pasanu Twitter diskusiju, šito diskusiju starp citu neatceros, neesmu piedalījusies, laikam, par to, ka Delfi LV starp reklāmām dažreiz var redzēt kādu rakstu, vai adblock lietošana ir zakšana? Nē, nu, fucking, protams, ka nē. Jā. Nē, arī labi, nu, kā to ņem, ir, starp mani un Delfim ir nerakstīts barteris. Es lasu jūsu saturu, un es skatos jūsu reklāmas, jūs man, tipa, tu, līdz ko es nelasu jūsu reklāmas, lasu tikai to rakstu, nu, es kind of viņš atzūm, bet, nu, sorry, Delfi, es atbloku neslēgšu ārā. Sūkā ir virs. Es vienkārši jūs rakstu nelasīšu. Es turpināšu lasīt tikai virsrakstu. Es pat neatvēršu jūs rakstus, jā? Man nebaidu. Es gribēju tieši teikt, ka man šī problēma īpaši neskar, jo es nelasu tālāk par virsrakstu kodvārds. Man īpaši netraucē. Ir jāatzīst, ka es parasti arī izlasu pirmo to boldātu rindkopu.
Galvenā, jā. Es saku, tā nav zākšana, tas ir normāli. Ja tu gribi, tad dari, ja nē, tad nē. Un ja tu gribi pelnīt naudu, tad raksti liecais paywall. Nu, ja tas raksts būs pietiekami, tu atnesi eyeballs uz to savu serveri, nu, piemēram, tu neies Delfos lasīt ikdienas ziņas un to maks saturu tu neņems TV netā. Tur, kur tu iesi, tur arī tu ņems maks saturu. Vienkārši savāc tos cilvēkus, ļauj viņiem normāli izmantot to portālu, un tu, ja tur būs kvalitīs tavsais paywall, tad cilvēki maksās. Okay. Bet tur, man liekas, ka ir arī, man liekas, ka es nesam lasīju kaut kādu to klik rakstu, un pat tur bija, bļaģ, vēl reklāmas iekšēs. Es tikko samaksāju uz aibāļu. Ok, tad jūsuprāt, Delfi dara nepareizi, un viņiem būtu jādara kas? Es nezinu, es neuzskatu, nepareizi. Viņi dara nepareizi. Lai viņi dara, ko viņi grib, es varu neizmantot, jebkurā brīdī. Es varu neizmantot, ja tas nebūs vienkārši man draudzīgs servis, es viņu neizmantošu, bet tā no zakšana. Jā, vienmēr var lasīt generāli. Tu vari iet vienkārši letā lasīt ziņas. Tur nav reklāmas. Virsrakstus, Robert, virsrakstus. Virsrakstus un galveni. LSM-ā. Bet, kā mēs zinām, vienīgās ziņas var uzzināt tikai vienīgi Facebookā. Tikai un vienīgi Joe Rogan podcast. Tikai un vienīgi. Tālūk. Ok, un tad Zanda raksta par Krievijas daļslidotājām. Nu jā, mēs jau te parunājām. Žēl, ka tā un tas traki, ka... Miljardieris meklē sievu. Miljardieris meklē sievu. Un to vadīs Baiba Sipiniece. Pie mums šodien, dārgie skatītāji, šodien mēs viesojamies pie Melnās jūras īpašnieka Valērija. Es nezinu. Krasta līdz krastam. Anka Džēms. Ok, tas arī no manas visšondars. Nezinu, ja mēs vēl nav ko pievienot, tad mēs varam izbeigt. Bet... Pieminēju Baibu Sipinieces vienmēr, kad es dzirdu vārdu Baibu Sipinieces, es gribu piebilst to, ka viņai bija ar manu Krauzi, ne, bet Walter Krauzi filma par kāzām. Es mīlu jūs veidu. Jā, tā ir ļoti laba filma. Jā, tās ir varbūt kāds. No kā viņa bija zakt? No kādas filmas? Es mīlu jūs veidu. Kāpēc tev jāsabojā? Viss jāsabojā. Nē, viņa nebija tā kā viņa pašu filmu, viņa bija tā kā ņemta kaut kā viena. Nu, tā varētu tikai jaungada taksometrs, kas ir 18 valstīs. Nu. Nu jā, bet viņš tur par Latgaļiem smējās tajā filmā, tāpēc man tāds... Meet the Fockers. Meet the Fockers, droši vien, jā. Jūs šito te euforiju esat redzējuši? To jau nē, tagad, tur lieto narkotikas un kaili ķermeņi ir. Man nepatīk neviens, ne otrs. Es varu neskatīties. Nē. Tas viņš nav tāds tīņu seriāls vairāk? Nu, it kā pieauguši cilvēki arī viņu skatoties, nezinu. Man ne... Es paskatījos, which ko... Which raises varbūt... questions. Varbūt, ka Urbāns skatās. Stop you. Es nosties, ko pirmo vai otru, divas epizodes īsti neiepatikās. Tev neiepatikās? Viņš bija, man liekas, HBO seriāls, vai ne? Es taču nezinu. Kas? Ko es zinu? Es, man liekas, kaut kad viņš man parādījās tajā HBO, nu... aplikācijā, un tad es tur uzslēdzu, es kaut kādu vienu sēriju līdz pusē noskatījos, bet es nesapratu, kas noteikti tur nebija labs vaibes, un es neskatījos un tālāk. Kas tev Andi neatmierināja? Es nezinu, vienkārši neuzrunāju. Nu, man tā ir, man nepatīk, ka tipa, piemēram, Kraunas arī tagad skatos, tad, kad visi jau ir noskatījušies, vai kad ir jau vairāk sezonas, man besi jāra, ka visi runā par to. Nu, es ne, tas nav tipa kaut kāda hipster lieta, man vienkārši tipa, tas nozīmē, ka uz mani tad ir spiediens, ka man ir jāskatās kaut kādas epizodes, lai es būtu tipa up to date un tam līdzīgi. Es Tiger King noskatīšos pēc saviem noteikumiem, kad es gribēšu, es noskatīšos. Jūs man neliksiet skatīties par tīģeriem, kad es negribu skatīties par tīģeriem. Tieši tā. Es visiem iesaku noskatīties Game of Thrones, kas nav redzējuši. Jā. Jā, nu to es. Tieties līdz beigām, tāda oga beigās ir nice, totally worth it gaidīt. Līdz pēdējā sezonā viss makes sense. Stulbeņi. Tālūk, es nezinu. Game of Thrones neskatījās pirmās divas sērijas un pēdējo sezonu. Un es visu sapratu, principā. Sagalkās visu. Un no tā, kas bija internetā memes, un tā es visu jau sapratu, kas tur notika. Nu ko, teiksim ar tā draugiem? Radiem? Teiksim ar tā draugi. Paldies, ka klausījāties. Šautauts visiem, protams. Un uzrakstiet attīstībai par, lai viņi atdod 40. Bļaidi, liecies mierā. Nu vairs jau viss jau ir atdod. Nē! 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 Viss būs kārtībā, Robert. Mēs neaizmirsīsim šī. Labi. Robert, uztais 23 and me un redzēsim, cik tev procenti ir. Kas tad? No kā? No ķirzakas no kā? Īstenībā tas būtu nākošais projekts. Pasūtīsim jums My Heritage un uztaisim. Es negribu nevienam dot savus datus. Nu, nekas. Mēs izdomāsim, kā tu izdomāsim.
Tev jau jāzina savs vārds. Ja es to izdarētu, man nezinot, tad savā nebūtu. Personību. Jā, dabūsim 2000 laikus grupai, nevis laikus, bet followerus. Un tad Roberts uztaisīs DNS testu. Jūsu iespējami un tādu. Tā, lūk. Ok, labi, pietiek. Davai, čau, čau. Visās. Atā!